Sveiciens visiem visforšākajiem skatītājiem. Šodien atrodos Bābelītē un skatīsimies, kādas te ir trasītes un kā mums šodien braucās. Un šodien special viesis mums ir arī Gusts Očmusnieks ieradies un rādīs kaut ko neredzētu vēl šeit. Tā kā braucam, skatāmies un sekojam līdz šodienai. Yeah! Welcome to my vlog! Hi! Hi! It's a wonderful day outside! Mēs esam gatavi pirmajām braucienām. Viegli lecenī, iekšā, ieslēgēt viegli. Izvedzāt. Smuki iešķiem jau pieminā. Tagad izmīsim pa labo virāžu trasīti. Aiziet, minam. Šeit mēs ieminam. Sākam jau žibot viegli. Izpumpojam. Ieliekam te iekšā. Starp zariem virāžiņu. Uz nekā kociniecē pirmajā. Solīt acīs. Iedrupojam. Ko izrauksim par trešo trācīt virāžiņām, kreicijām virāžām. Tas mazās atsās. Tas bija Ansis. Lai, ka tas mans smukais ritens. Bīrdūro. Šitās bija trīs tādas klasiskās Bāblītes trasītes, bet tagad... Jā, sekojiet man. Es tev Ans parādīšu un arī visu tev skatītāju. Viņš tāds savādāk enduro, svaigāk natural stuffiņi. Ejam. Un aiziet Gusts. Īsties diezgan aizraujoši. Un tik mīnā. Un te viņš nekārši aizlido. Apstīsiet, kā būs pa priekšu mūsu mončī. Jump lainiņš. Nu ko, brauksim kaut kādu, nezinām, XC taciņu. Kaut kāda nočorīna, akmeņa sekcijas, vēl neskaut. Tāds korner! Kaut kas nebraukts. Korner! Akmeņa sekcija! Ir gan asa pagriezieni priekš 29 colām, ir interesā. Arī džavs mums ir. Te frīraids! Un aiziet frīraids. Nē, frīraidā nebraukšu. Braukšu trasītē. Un... Fuck! Follow the leader! Yeah! On, fish!
šaurā vietiņā. Kaut kas trakas virāžiņas. Wow! Tas klaus. Pēdējais bija tik tu. Tā, tad sekosim Montai, profesionālajai MTB braucējai. Sandēt! Montai arī mountain bike zeķis ir. Tā kā viņa arī īsta mountain bike ir. Montī brauc ar mountain bike. Virāžņās kantē. Nice! Send it! Min! Jop, tikā izteicāt. Tātad tas arī šodien būs viss. Ceru, ka tev patika un vispār ir tik baigi feini, kad ir tik tuvu Rīgai šitāda vieta. Nu, ne, nevis tik tuvu, bet Rīgā šitāda spotiņš tādiem džampīšiem, kur vienkārši atnāca un izplosies un labi pavadu laiku. Un, protams, uzspied laiku, iemet kādu komentāru un abonē kanālu un tiekamies. Bye! See you later, Aligat! Bye! Paskārt cieto grabinu. Jāpsika!